Man jau patīk, ka viņš smukāk, ka viņš ir uz sānu. Tu zvaigni pagaidu? Pagaidu. Cauri, jā, cauri arī. Uz tūmus jau vēl. Pastīsti, cik viņš smuki tagad. Tagad vēl. Sarkanīgs tāds. Uz zupu skatu vēl uzbraukt visu tur. Cauri. Loš, tagad smukāks. Nu ko, Jānis uz mašīnu jāved projām. Kamēr vēl nav noticis. Kamēr vēl silts. Kamēr mašīna vēl nav. Kamēr silts. Redz, kā te viņš grib un tavu mašīnu sadedināt. Pasties, un viņam no aizmugurs tur viss tā liesma kā no raķets. Kā vīrieķi. Nav miera. Kā dzerošam vīrieķi. Es pašlaik izcīnu diezgan lielu cīņu. Nu, nu. Lai Latvijā valstiski tiktu atzīmēt Pilsoņu kongresa 25. Jubilē. Uh-huh. Es uzrakstīju vēstuli, nu, faktiski Pilsoņu kongresa vārdā, arī ar Valdu Šteinu parakstu. Vēstuli Saeimas deputātiem izņemot saskaņu. Uh-huh. Un to pašu vēstuli nosūtījām arī Lēmdotai Straujumai un Finanšu ministrijai. Nu, deputāti tomēr neiekļāva viņu budžeta grozījumos, bet Straujumu pāradresēja kultūras, izglītības un sakaru ministrijai tādēļ, ka bija paredzēts izdot Pilsoņu kongresam veltīt pastmarku sēriju. Mm-hmm. Savukārt izglītība... Kas to būtu darījis? Latvijas pasts. Aha. Tā, izglītības ministrijā paredzēts ir... Nu, nu? Tā, tur ir filmas izdošana, filmas uzņemšana un... Es tādu no galvas tas pasākums nepateikšu. Jā. Un kultūras ministrija atkal svētu pasākums organizēt. Un sazvanījos ar Jā, un kultūras ministrija dod apkopot atbildi no ministrijā. Un es sazinājos telefoniski ar kultūras ministriju, un ir kultūras ministrijā saka, ka to pievienos 4. Maija pasākuma programmai. Un tur būs izveidot darba grupa, kur vadīs Jolanta Trēle, kultūras ministrijas, kultūra politikas departamentas vadītāja. Jā. Un kā darba grupa drīz sāks savu darbu. No Finanšu ministrijas saņēma atbildi, ka ir arī, ka viņi laikam kultūras ministrijā pārsūtījuši, un ka tas būšot Latvijas 100 gadus pasākuma programmā. Bet kas tad? Tā, tur bija pasākuma plāns. Kas tad tur īsti būs? Tas ir ļoti svarīgi noraksturot precīzi tas punkts, kāds ir tās mūsu vēlēs. Tā, no atmiņas, tātad tur ir paredzēts svinīgais mītiņš 30. aprīlī pie Brīvības pieminekļa. Un 1. Maijā ir paredzēts, ka būs svinīga sēde Lielajā ģildē, filharmonijās. Tieši tāpat kā bija... Nu, bet tās jau visas ir ārišķības. Tas jau nav pēc satura. Nu, mēs pēc satura viņiem prasam? Es stāstu visu pēc kārtas. Tātad būs šie divi jubilēs pasākumi. Tālāk ir prasīt 50 000 eiro dokumentālajai filmai par Pilsoņu kongresu. Un Latvijas vēstures institūts rīko zinātnisku konferenci nākošā gada maijā par Pilsoņu kongresu. Es jau sazinājos ar Gundu Zemīti, institūta direktoru. Un tur, cik ilgi tā konference būs? Nu, kā parasti divas dienas apmēram. Tā, un ir arī uzrakstīta vēstule Nacionālā bibliotekai. Un Nacionālā biblioteka ir apņēmusies sarīkot Pilsoņu kongresam veltītu iespiedu darbu izstādi. Sākotnē virtuālu. Ja būs vairāk līdzekļi, tad būs arī vairāki komplekti izstādes, kas būs uz planšetēm, ko varēs visā Latvijā izstādīt. Un Nacionālā biblioteka ir apņēmusies digitalizēt laikrakstus Pilsonis un Pavalstnieks. Un pirmais gads jau būs digitalizēts uz nākošo gada maiju. Mhm.
Tas tā. Un tāds laikraksts, cik bieži viņš iznāk? Tā, laikraksts Pilsons un pavalstnieks, tirāžs bija 10 000 mēnesī, laikraksts iznāca no 90. Gada augusta, apmēram līdz 6-7. Gadam. Un tad viņš tika digitalizēts? Jā, viņš tika digitalizēts, jā. Nu, un viņš būs, un ņemot vērā to, ka Pilsons Edgars Valcis uzrakstīja vēstuli, tad laikraksts Pilsons un pavalstnieks būs pieejams brīvi no jebkuras vietas internetā, ne tikai no bibliotekas. Nu jā, šī gadījumā ir iet runa par vēsturiskajiem Pilsoņu kongresa aspektiem. Jā. Par to notikumu arhīvu. Jā. Dokumentālo, ja? Jā. Bet vai Pilsoņu kongresam šobrīd notiek kaut kāda pasākuma, saka? Tā, pašlaik... Patreizējā laikā jā. Un patreizējās situācijas tā, izpausmē. Tā, pašlaik es koncentrējos tikai uz jubilēju, bet būs darba grupa un es izmantošu jebkuru iespēju, lai arī atjaunot Pilsoņu kongresa darbību. Tas ir mans... Jā, jo tas jau ir vissvarīgākais, vai ne? Jo to visu vēsturisko, tas ir... Un, diezgan bezjēdzīgi darīt, ja nav dzīva, jo patreizējā situācija ir vēl šausmīgāka nekā tajos gados, kad tas radās. Ja? Jā, un ļoti... Es tikai pabeigšu. Un es tad gribēju pievienot Latviešu biedrībai, ir tās deklarācijas. Vai tu esi iepazinies ar viņām? Jā, es Latvijas, jā. Nedarīt, jā, nu mēs varētu varbūt tās to salikt kopā. Kā tu domā? Man tās deklarācijas rūpīgāk jāizlasa. Jā. Bet pašreizajā brīdī tā ir unikāla iespēja runāt par Pilsoņu kongresu 25. Jubilejas sakarā. Un, nu, bet pats saproti, ja viņi runās tikai par to vēsturisko aspektu, tad tikai par to, kā viņi izmantoja, lai izveidotu šo iekārtu, kur īstenībā padarīs mūs par upurtautu, ja? Tad tas ir atkal vienkārši izmantošana, nevis vērtīgi, bet tieši otrādi. Tad mums ir jāatgriežas pie pirmsākumiem, pie Pilsoņu kongresa mērķiem, kas ir formulēti Pilsoņu kongresa pieņemtajos dokumentos, paziņojumos, vēstulēs. Un mums ir jāizvērtē Pilsoņu kongresa izvirzīto mērķu atbilstība šīs dienas realitātei. Un jākonstatē, faktiski to var droši teikt, ka sasniegts ir ļoti maz no tā, ko Pilsoņu kongresa gribēja sasniegt. Un mums ir jāinformē sabiedrība, jo nomainījušās ir paaudzes. Daudzi no jaunatnes vispār nav dzirdējuši par tādu Pilsoņu kongresu. Un ir jāpanāk, lai sabiedrībā tiktu apspriests jautājums par Pilsoņu kongresa pamatnostādnēm un par to, kā viņi sasniegt mūsdienās. Un mana iecera ir, lai visi šie saieti nav tikai kā vecu draugu kopā sanākšana un cīņa biedra sanākšana un kavēšanās atmiņās, bet lai arī vismaz puse no visām runām būtu veltītas tam, kā mums vajadzētu šodien rīkoties, lai sasniegtu Pilsoņu kongresa nosprāstos mērķus. Jā, un tagad runājot par mērķiem, es piemēram paskatos mājaslapu Pilsonis, ja? Jā. Un es esmu šokā. Kāds tad ir tas mērķis? Pilsoņu kongresa mērķi ir formulēti mājaslapas sadaļā, kas ir Pilsoņu kongresa un kas ir Pilsoņu kongresa mērķis. Jā, bet es tieši par to arī runāju. Es tur paskatījos, un tur man izskatās, ka tur ir rakstīts, ka vienīgais mērķis Pilsoņu kongresam ir DDD, dekolonizācija, deokupācija, un kas tur vēl bija? Debolševizācija, jā. Var sakot, tas jau nav mērķis, tā ir tikai viena metode, kā sasniegt kaut kādu mērķi, kura acīm redzot pat nav strādājusi, bet mērķis tas nav. Par to mēs viennozīmīgi varam pateikt, jo Pilsoņu kongresa mērķis nevar būt metode. Pilsoņu kongresa mērķim ir jābūt ar latviešu tautu un tās pilsoņiem ar viņu labklājību, ar demogrāfiju, ar viņu auglības uzplaukumu. Tādam ir jābūt mērķim, jā. Nevis DDD. Tas ir, es jums pateikšu tā, jūs strateģiski jau ir piemuļķot esat, ja jūs esat tādu mērķi ierakstījuši mājaslapā. Jo tas visus cilvēkus vienkārši uzreiz novērš. No, viņi redz, ka jums nav mērķa. Jā. Pilsoņu kongresa mērķis ir 18. novembra Latvijas atjaunošana, un tas 18. novembra valsts būtībā ir ietvars, kurā mēs varam veidot visu pārējo, kurā varam īstenot visus pārējos mērķus. Un bez savas atjaunotas valsts mēs savus mērķus nevienā jomā nesasniegsim. Jā, tur nu mēs esam pilnīgi vienoti, un tur mēs varam
vienoties, kad mums ir jānoformulē tie mērķi kārtīgi, lai, mēs, lai mūsu tautai beidzot labklājības uzplaukums. Un lai top šajā ziemas saulgriežu laikā, lai nodeg visas nelaimes, un lai top labklājības iekārta Latviju tautai šeit Lucavsalā, lai top.